varbūt es pateikšu vienu mazu repliku, ja drīkst. Es gan te par daudz runāju, ka citiem ir kas sakāms. Jums ir amati tādi? Nē, man nav nekāda amata, neko jūs. Varu teikt godīgi, tā ir man privātā aizraušanās vairāk nekā man maizes darbs visu mūžu tā bijis un tā būs līdz nākamajai. Ko es jums gribēju teikt tieši šajā sakarā? Uzdot varbūt kā politologiem, tomēr zinošākiem daudzās specifiskās lietās. Jautājums, kāpēc Latvijā ir tik vāji izteikta disidentismu tradīcija, jūsuprāt? Un vai jūs, Raini, uzskatīt par es viņu reizēm esmu nodevis par politisku disidentu? Un esmu domājis par to, vai es tur kaut kādā veidā tas pārnesums uz to laikmetu. Es domāju, ka Rainis ir ļoti izteikts politisks disidents. Tas ir mūsdienu terminoloģija pārnē. Kā jūs domājat, vai drīkst uz Raini attiecināt šo apzīmējumu politisks disidents? Jūs esat un kāpēc mūsu vispār disidentismu tradīcija mūsu tautā, brīnišķīgajā, apdāvinātajā, lieliskajā latviešu tautā, tik vāji izteikti tomēr bijusi? Polija šajos pārmaiņu laikos. 80. gads, kad Kastaņolā notika pasaules latviešu sajietas grandios. Tajās noskaņās, beidzot tie vēji, ja, ko mēs visu laiku esam gaidījuši, tie sāk, ja, kaut kur jau mēs viņus jūtam, Latvijā arī viss mainīsies. No Polijas viss sākās. Kāpēc tas tā ir? Un kāpēc pie mums arī padomu laikā, kāpēc bija tik vāji izteikti disidentismu tradīcija? Kāpēc? Jums ir atbildi uz šo jautājumu? Tas ir psiholoģiskas dabas jautājums vairāk. Man liekas, tiešām tās mūsu individuālās iezīmes. Te joprojām ir runa par to pašu spēju tīkloties, par spēcīgām personībām sabiedrības priekšgalā, kas aicina uz to, lai plašas sabiedrības masas sadotos rokās un kaut ko darītu. Reliģiskais moments tieši tāpat Lietuvā, Polijā eksistējošs, pie mums nē. Kāpēc tas servilismu gads latviešos ir tik ļoti tomēr izteikts ar visām tām spožajām īpašībām? Kāpēc tas servilisms? Kāpēc? Rainis par to ir rakstījis katrā gandrīz savā darbā. Nepabeigtās lūgas, Spartaks. Kāpēc Spartaks sakā? Kāpēc Rainis Spartaks sakauj? Labi, viņš nav pabeidzis šo lūgu, ja? Kāpēc tur ir viņa galvenā doma par to servilismu, kas izpauž ne jau pašā Spartakā, nē, bet tajos viņa līdzgājējos, tajos, kur ir izlauzušies ārā šie gladiatori, ja? Viņi tur tai Vezuvā sēž, ja? Un kas notiek ar viņiem? Ka viņi nonākuši pie varas, ja? Iet pieļaut tieši to pašu, visas tās pašas kļūdas, visu to pašu, ko priekšgājēja. Tad atpadiniet to visu to situāciju uz mūsdienu politiku. Pēcatmodas laiku. Es domāju, ka jums kaut kas jāsaka. Domāju, ka pēc 20 gadiem uzņēmat filmu par Raini, un Rainis šodien no jūsu acīm varbūt ka kaut kas